Sveiki, mani sauc Terēze, un šodien es jums parādīšu kādu no treniņu variantiem, ko jūs varat izpildīt mājas apstākļos. Tātad viss, kas jums būs nepieciešams, ir vingrošanas paklājs un ūdens bačuks. Tātad vispirms, protams, iesildīsim locītavas un ķermeni. Iesildījušies, tad sekos divi uzdevumi. Pirmojas jums šobrīd parādīšu, kur būs intervāli, sastāvēs no 5 vingrinājumiem, kuru katru pildam 40 sekundes un 20 atpūšanos. Tātad pirmais vingrinājums ir jumping jack, otrais ir pietupieni, trešais ir vēderpreses vingrinājums, ceturtais ir izkupieni uz atpakaļu un noslēdzošais šajā aplī ir tārpiņš saucamais. Pilni apli. Nu, kad esam kārtīgi iesiluši, tad ķeramies klāt otrajam vingrinājumam, kas saucās trepe uz leju, sastāv no diviem vingrinājumiem, kuru abus vingrinājumus izpildam 20 sākumā 21 reizi, un tad pa 3 ejam uz leju. Bet pirms tam, pirms sākam šo te uzdevumu pildīt, ir jāizliec 15 vērtības. Tagad, kad esam izlikuši 15 burpees bez liekas pauzes, sākam pildīt uzdevumu trepi uz leju. Pirmais vingrinājums ir pietupiens ar ūdens bačuku izspiešanu virs galvas, jeb thruster. Otrs vingrinājums vēderpresē, arī 21 reizi. Vēderpresvingrinājumu un tad ķeramies pie skaitļa 18 to pašu. Traster 18 un vēderpresvingrinājums 18 līdz nonākam tā pa trepītu uz leju līdz skaitlim 3. Kad esam pabeiguši otro uzdevumu, tad nedaudz atelpojamies un treniņu pabeidzam ar muskuļu atstērpīšanu. Veiksmi treniņos un seko mūsu Facebook un Instagram lapai.